Piesaistot ārvalstu klientus, grāmatvedības ārpakalpojumu sniedzēja Latvijā var paplašināt savu darbības lauku, lai pārunātu iespējas pakalpojumu eksportēt un uzzinātu par jaunumiem nodokļu politikā, kā arī ārpakalpojumu jomā uz ikgadējo starptautisko konferenci Progresīva grāmatvedības ārpakalpojumu 2014 paplašina robežas, pulcējās profesionāļi un nozares eksperti. Konference ir par to, ka mēs paplašinām savus robežas, kad mūsu tas redzespunkts kļūst arvien plašāks, un mēs ieraugām tās iespējas, ko sniedz mums ārējā pasaule. Mūsu pasaule nav tikai Latvija, tas nav mūsu tikai darba kabinets, kur mēs esam, un šaurais klientu lokas. Tā lielā vēlme ir parādīt, kad pasaule nebeidzas tikai pie Latvijas robežām, ka tas ir tālāk daudz, un šīs konferences mērķis arī parādīt, ka tie nav tikai rietumi vai tie nav tikai austrumi, kad mēs varam kļūt par lielisku biznesa centru, ka mēs varam būt tik kompetenti un profesionāli, ka mēs varam sniegt savus pakalpojumus arī šiem ārvalstu uzņēmējiem, ārvalstu klientiem un investoriem, kas nāk šeit Latvijā un varbūt pat padomāt par savu pakalpojumu eksportu uz ārpusi. Pirms startēt starptautiskajā tirgū, ik vienam grāmatvedim būtu jāizvērtē savas spējas, jādomā par kvalifikācijas celšanu un jāskata savu profesiju plašākā izpratnē. Mūsdienu grāmatvedis ir uzņēmēja padomdevējs un konsultants. Citu valstu pieredze rāda, ka Latvijai grāmatvedības ārpakalpojumu jomā ir labas izaugsmas iespējas. Piedaloties Anglijā dažādās grāmatvedības pakalpojumu kompānijām domātās konferencēs, tas, ko es redzu, ka Lielbritānija lieliski izmanto iespējas, piedāvā viņiem šos uzskaits pakalpojumus ārpus Lielbritānijas. Proti, ir ļoti daudz no Indijas piedāvājumu un veiksmīgu sadarbību un tiešām veiksmes stāsti. Un kāpēc tā jābūt Indijai, kāpēc tā nevarētu būt arī Latvija? Konferencē tika aktualizēts jautājums arī par nozares sakārtošanu valstiskā līmenī. Pašreiz grāmatvežu profesija Latvijā nav iekļauta reglamentēto un obligāti certificējamo profesiju sarakstā. Tomēr, lai palielinātu grāmatvežu atbildības līmeni, Finanšu ministrijas pārstāvji uzsākuši diskusiju ar nozares profesionāļiem par iespējām izmaiņām. Mēs piedāvājam izvērtēt iespēju arī grāmatvedi, galveno grāmatvedē, grāmatvedi, kas paraksta pārskatāties, cik viņi ir sagatavojis, varbūt ir ārpakalpojums sniedzējis. Viņš viņu arī parakstītu un būtu līdzatbildīgs kopā ar uzņēmumu vadītāju, kuram, protams, šī atbildība netiktu noņemta par šo grāmatvedības pārskatu. Un tādējādi, mūsuprāt, arī šis tirgus varētu arī kļūt kvalitīvāks, jo diez vai arī grāmatvedis, kurš nebūs pārliecināts par savu darbu kvalitāti, būs ar mieru viņu parakstīties, ņemot vērā arī tās sekas, ko tas varētu viņam radīt. Latvijas grāmatvedības ārpakalpojumu sniedzēji var palielināt savu konkurētspēju, izmantojot iespējas, kādas piedāvā jaunās tehnoloģijas. Datu digitalizācijas risinājumi ļauj efektīvāk apstrādāt dažādu veidu dokumentus, tādējādi paaugstinot produktivitāti un ietaupot resursus. Šādu risinājumu piedāvā elektronisko dokumentu apstrādes programmatūras uzņēmums COFAX. Risinājums parūpējas par pamatdarbiem. Dokumentu saturs tiek ievadīts sistēmā, bet iegūtie dati apstrādāti. Tas paveic pamatlietas, ļaujot grāmatvežiem vairāk koncentrēties uz pamatkompetencēm, kurām piemīt augsta pievienotā vērtība. Visu, ko mēs varam automatizēt, mēs automatizējam. Līdz ar to risinājums ietaupa arī līdzekļus. Un, protams, ja dati ir iegūti laicīgi, kļūdu risks ievērojami samazinās. Vairs nav nepieciešams ieguldīt daudz darbu standartu uzdevumu veikšanā, kas arī dzen ekonomē finanšu resursus. Uzņēmuma COFAX datu digitalizācijas risinājums izmanto aptuveni 20 000 klientu visā pasaulē un tie var palīdzēt kā lielām kompānijām, tā arī vidējiem uzņēmumiem. Aplikācija komplekts paredzēts dokumentu transformēšanai strukturētā elektroniskā informācijā. Programma automatizē izdrukātu un elektronisku dokumentu klasificēšanu, šķirošanu un dalīšanu.